Es Dainas netulkoju, jo sarunas sākumā stingri nosaka Ieva Sentivani Auziņa. Viņa to sauc par pārlikšanu angliski. Process ir ļoti sarežģīts, jo angliski nav pasakāms, piemēram, saulī tecēja tecēdama. Saulīte angliski netek. Cīnos, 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 un man iznāk sweetest sun so soon is setting. Katram vārdam tiek atrasta nozīme un sameklēts angliski visatbilstošākais vārds. Un ne tik vien tas pats zilbiskais, bet tām zilbēm jāpadodās trohajai jeb daktilim, kas ir Dainā. Pretdabīga angļu valodā, jo angļu valodā uzsvers var dancot visur kur. Bet latviski var tikai būt pum, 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 jeb pum, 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 pum. Savu talantu Ieva Sentivani Auziņa atklājusi tikai mūža otrajā pusē, un 450 dainu pārnešana viņai prasījusi 18 gadus. Izdošanu jau gaida otrā grāmata, kurā angliski būs lasāms vēl 900 dainu, kas nozīmē, ka līdz mūža sapnim 2000 dainu pārnešanai pietrūkst 1650. Dainas ir mūsu bībele. Un viņām ir jābūt ir daļa no rietumu kultūras vērtībām. Un ja mēs viņu necelsim gaismā, tad neviens viņu necels. Katru dainu Ieva Sentivani Auziņa ne tikai pārnesa angļu valodā, bet arī apraksta tās skaidrojumu, lai tā būtu izprotama ārzemniekiem. Es arī negribu, kad angliski tās sauc par folk songs. Latviski saka, nu tautas dziesmas, pagai, pagai, pagai. Angļu valodā tautas dziesma nozīmē kaut kas ļoti primitīvs. Tāpēc es viņu saucu par folk poetry, tautas dzēju. Dainu pārlicējas valoda pati izklausās kā tautas dziesma. Savu pirmo grāmatas izdevumu viņa sauc par bārinīti, bet Ieva Sentivani Auziņa gribot mātes meitu. Nu viņai tāda ir, ar grazniem vākiem un ilustrācijām, ko varot dāvināt ar lepnumu. Un izrādās, ka šāda unikāla izdevuma Talsu galvenās bibliotēkas krājumā vēl nebija. Tas ir ārkārtīgi labs pienesums un ārkārtīgi Latvijas kultūras popularizēšana pasaulē, jo angļu valoda taču ir ļoti daudz zemļu valoda. Ieva Sentivani Auziņa dzīvo ASV, taču ik gadu cenšas atbraukt uz Latviju, lai šeit pavadītu pusgadu. Šobrīd viņa uzsākusi darbu jau pie sava trešā izdevuma. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, Talsu televīzija.